Re! Viss ēters ir te! Ja valsts nenāks palīgā no septembra 1800 Rīgā izbitinātie Ukrainas kara bēgļi varētu palikt bez pajumtes un galvaspilsēta varētu atteikties no jaunu bēgļu uzņemšanas. Mājokļa atrašana aizvien ir viens no sarežģītākajiem izaicinājumiem, ar ko saskaras bēgļi galvaspilsētā un ar valsts sniegto atbalstu nepietiek. Latvijas pašvaldības savienībā rēķina, ka līdz ar jūliju, kad par bēgļu izmitināšanu valsts sāks maksāt mazāk, Latvijā cita mītnes vieta būs jāmeklē aptuveni 3000 Ukrainas bēgļu. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Ar 100 eiro mēnesī, lai izdzīvotu Rīgā, nepietiek. Taču tieši šādu summu no šīs piekdienas valsts nolēmusi atvēlēt Ukrainas kara bēgļu izmitināšanai. Rīgā viesnīcās un citās turisma mītnēs aizvien mitinās nepilni 2000 cilvēku. Lai bēgļi nepaliktu bez mājvietas, Rīgas doma par viņiem samaksās, bet vien līdz septembrim. Tātad principā ir diezgan liels drauds, ka apmēram 1800 cilvēku varētu vienkārši nonākt uz ielas. Mēs rīkosimies līdzīgi, kā rīkojas citas pašvaldības Latvijā un jau ir paziņojuši, ka jaunus Ukraiņu civiliedzīvotājus mēs pieņemt nevarēsim. Samazinot valsts atbalstu, arī varbūtība atrast dzīves vietu kļūst mazāka. Cik viegli ir atrast dzīves vietu? Noteikti ļoti atkarīgs arī no tā, ka veiksmes faktors noteikti ir liels faktors šajā dzīvokļu meklēšanas stāstā. Jāsaka, ka viegli nav, īsi sakot. Tomēr domes deputātu iepriekš pieminētais scenārijs par cilvēku izmitināšanu skolās un sporta hallēs nav īstenots. Skolā mēs neesam veduši un pārvietojuši uz skolām. Mēs neesam iedzīvotājs. Tāds lēmums vēl nav pieņemts un es saprotu, kad arī netiks pieņemt. Cilvēki, kuri ir izgājuši kara šausmām cauri, ka viņi šobrīd tiek mētāti kā satvainojos tenisa bumbiņa. Dzīves vietu vajadzēs arī tiem bēgļiem, kas aizvien ierodas un izlems palikt. Šodien jau mums ir kurā kara diena, mums jau ir sajūtas, ja, bet dotajā momentā mums ir atkal pilns ar jauniem cilvēkiem, ar cilvēkiem, kuri atbraukuši Latvijā tikko. Valdības vadītājs rakstiskā atbildē Latvijas televīzijai norādīja, ka šādā gadījumā viņš sagaida priekšlikumus no iekšlietu ministrijas kā atbildīgās iestādes. Iekšlietu ministrija šodien uzklausījusi Rīgas domas priekšlikumus celt izbitināšanas izmaksas līdz 300 eiro. Šobrīd mēs objektīvi saprotam, ka lielākais cilvēku skaits atrodas Rīgā, kuriem ir nepieciešamas šī izmitināšana. Rītdien būs, protams, iespēja politiski lemt par to, vai šis ir attiecināms uz pārējām pašvaldībām, bet principā gan Latvijas Lielo pilsētu asociācija, gan Latvijas pašvaldību savienība atbalstīja nepieciešamību celt šo limitu tieši Rīgā. Tāpat laikā arī citvietu pašvaldības, kurās ar 100 eiro ir krietni par maz, jau meklē, kur izmitināt cilvēkus. Vita Anstrete, Igors Stāts, Latvijas televīzija.